Šīs ir pieci. Un man prieks jums pasāstīt, kad pulkstens 9:34 es esmu studijā jau ar ciemiņu un mūsu rubrika Čau mamīt ir gaisā. Un man ir ciemiņš Linda Pavļota. Starp citu pirmajā Čau mamīt rubrikā mēs iesākām ar baby room mamām. Un Linda ir viena no baby room mamām. Kaut gan toreiz mums bija ciemos Laura, tagad mēs satiekamies arī ar Lindu, bet Linda nav tikai no baby room. Mēs šodien runāsim par pep mamām. Un kas tad īsti ir pep mamma? Varēs izstāstīt Linda pati, kura ir pep mamma apmācībā. Tā ir? Jā, labrīt visiem. Labrīt. Tā ir. Pep mamma apmācībā, nu ko tad tas īsti nozīmē? Pastāst lūdzu mums. Pep mamma, tas ir tā, tas nozīmē pirmā emocionālā palīdzība. Tas ir tā kā pirmās emocionālās palīdzības mamma, kas dodās pie ģimenēm, pie mamām arī lielākoties tajā skaitā, kura ir bērniņa līdz 3 gadu vecumam un sniedz atbalstu viņas mammas būšanā, tā varētu teikt īsti. Pirmā emocionālā palīdzība. Pep mamma ir mamma, kura iet pie mamītēm un palīdz un atbalsta viņas viņu tieši lomu, mammas lomu pildīt. Un kā tu saprati, ka tu gribi kļūt par pep mammu? Tas bija tā ļoti spontāni. Tāda doma man galvā vienmēr ir bijusi. Man ļoti piesaista psiholoģija un ar to saistītās zinātnes. Un ļoti faktiski nejauši uzgāju šo informāciju, ka var mācīties šādu lietu pep mammu. Un tas bija arī tā kā sekundes lēmums, ka es aizpildīju anketu elektronisku un pieteicos. Un arī tu minēji, ka es esmu pep mamma apmācībā, kas nozīmē, ka es vēl neesmu līdz galam pabeigusi šo procesu, jo šis process ir pietiekami garš, vismaz 2 gadi, bet es esmu jau pabeigusi tos līmeņus, lai varētu doties pie mamītēm un viņas atbalstīt ar, nu, ar tādu tā kā apmācāmā statusā, protams, ja, bet arī to darbu bez maksas un savu mācību ietveros, tā skaitā arī braukāju pie mamītēm. Tad pirmā emocionālā palīdzība, tas nozīmē, es esmu tikus mājās ar to savu mazo bebīti, teikt viņš man uz rokām, un man ir daudz, protams, jautājumu neskaidrības, un ar visiem tiem es varu vēsties pie pep mammas. Jā, pilnīgi visiem jautājumiem, jo tā ir tieši tā doma, ka ja tev tā ir, tev mēs esam kā ātrā palīdzība, ja tā varētu teikt, un jebkas, kas ir prātā, vai tas ir par praktiskām lietām, vai emocionālām lietām, vai tev pašai kaut kādas sajūtas ir tādas, kas tev traucē, tad var zvanīt pep mammai, jā. Tā ir tieši tā doma, jo pep mammas ir īpaši apmācītas mammas, viņas pašas arī visas ir mammas, vismaz ar vienu bērniņu, un viņas gan pašas ir piedzīvojušas bērnu gaidīšanas un sagaidīšanas un bērnu pirmos gadus, un viņām ir arī vēl īpašas prasmes, kā nodot, teiksim, to atbalstu vēl citām mamītēm, tā kā noteikti, jā, tā ir, tas var būt pilnīgi, jebkāds jautājums, jebkādas pārdomas vai kas liek vispār pacelt klausuli. Vai nav tā, ka pep mamma ir mazliet tā kā dūlis kādreiz? Sanāk, dūli ir tā, kas palīdz tev emocionāli, kamēr tu esi gaidībās un dzemdībās, un tad pep mamma ir tā kā dūla pēc dzemdībām. Mm-hmm. Jā, tā varētu arī teikt. Vai nav iespējams izvēlēties pep mammu, tad arī dzen jau vienkārši gaidīja posmā, un tu zini, ka tā būs mamma, pie kuras tu versīsies tad, kad skaidrs, ka būs daudz jautājumu un daudz pārdzīvojumu. Jā, tā arī var būt, jo mēs nekur arī nesaku, ka pep mamma ir tieši mamma, kur jau bērniņš varbūt ir piedzimis, tas varbūt ir bērniņš, varbūt vēl nav piedzimis, varbūt viņa vispār ir doma savu par bērniņu, bet arī tad pep mamma var, ja šī palīdzība ir vajadzīga, var atbalstīt sievieti, bet dūlas savā ziņā, jā, ir tās līdzīgākā profesija, un tik tiešām tā kā varētu būt, ka dūlas iesāk šo darbu un kaut kādā posmā pep mammas pārņem šo darbu, un ir bijis tā, ka arī pirms jau dzemdībām pep mamma ir pie mammas, varbūt kopā pat ar dūlu, un kādreiz tas ir tieši pēc dzemdībām, varbūt vēl pēc kāda laica, varbūt pēc kāda gada vai pusotra gada, tad tiešām ir kaut kāda tāda lielāka jautājuma, ko parunāt. Tā ir, ar dūlām pep mamām ir viena apmācība līnija, viens kurs, kas tā kā ir faktiski kopīgs. Tas nozīmē, ka mēs tā kā pārņemam šo informāciju kaut kur vienā mirklī, mēs tā kā mījamies. Un kas tad ir tie pamati jautājumi, ar kuriem mammas vēršās, tie pirmie biežākie?
pirmie biežākie lielākoties skar kādu it kā praktisku lietu, piemēram, bērniņu nevar vakarā aizmidzināt. Tas ir tāds ļoti populārs sākums sarunai. Es teiktu, ka tie ir tie sākums sarunai, tie ir tie mammu jautājumi, ar kuriem viņi vēršās. Kā, tas var būt diezgan daudz, jā, tātad ir šī negulēšanas lieta, aizmidzināšanas tieši lieta. Viņi saka, viņi vakarā gribētu tā kā nolikt to bērniņu, viņai vēl tieši būtu laiks, bišķiņ kaut ko padarīt pašai ar sevi, bet nu nekādīgi nesanāk. Tas bērniņš kā neguļ, tā neguļ, un tad tur paiet tās 2-3 stundas, un viss tas vakars ir tā kā pagājis tādā veidā, un nav laiks ar vīru parunāt, kurš ir atnācis no darba, un tiksim, tā viena lieta. Bieži vien arī runā par mazuļu raudāšanu, nu kā uzsākšana, sarunu uzsāko tieši māmiņa min raudāšanu, tieksim, bērniņš daudz raud, un tāds varbūt tas uzstādījums. Kādreiz tiešām uzreiz mamma saka, ka viņi vienkārši ir grūti, viņi netiek galā. Tieši ir 2-3 bērni un netiek galā. Katrs ir savu pusi, kamēr viens ir aizmirsts, tikmēr otrs pamodies un uzmodina pirmo. Vienmēr saka, vienkārši es netieku galā šīm lietām. Un citreiz tiešām saka, vienkārši man ir pa maz spēka un ir vajadzīgs atbalsts, esmu viena un tiešām nevar saprast, kam lai ķerās, ar ko lai sāk. Es atgādināšu, ka Lindai jautājums varat uzdot arī jūs rakstot 20205500 vai arī dzen visu laiku es uzmetu acī at 5LV Twitterī, tā ka droši nekautrēties gaidam jūs jautājums. Mēs ar Lindu turpināsim sarunu arī dzen tad, kad Mārtiņš tā. Tā nu ātri tu savaldzini, mani dziedāja digi-ding. Bet tikpat ātri kā Santa savaldzina, tikpat ātri mamītei savukārt ikdienā viss notiek, vai ne? Ar tiem mazajiem bērniem viens varbūt uz rokām, otrs vēl kaut ko, un tad man liekas, notiek tas viss ļoti ātri. Tiec galā, tu tiec galā, un tad vienkārši tas ir, tā ir viena minūte, un saproti, ka tu vairs netiec galā. Kaķis skrāpējas, katneķis ir pārgājis pāri uz plīts, un tas bērns tomēr raud, un tu nezini, kāpēc, un tas izmisums, nu viņš piezogas negaidot, vai ne? Un tā var būt, kā tad ir ar tām tādām situācijām? Vai mamma var jau tā kā arī par šo netikšanu galā tad runāt un konsultēties? Jā, mamma var pilnīgi par jebko runāt un uzsākt šo sarunu un tad, protams, tas pamazām aiziet uz kaut kādu tādu varbūt struktūrētāku un dziļāku sarunu, jo faktiski tas, ko pēc mamma mēģina darīt, pēc mamma nekādā gadījumā nedod tādas praktiskas padomas. Nu, respektīvi, var būt situācijas, kad tiek dota praktiska padoma, bet vairāk tiek mamma pat mudināta atrast šo risinājumu, kas tieši viņai ir iespējams. Un, teiksim, ja mēs nemam tā salīdzinām, tik tiešām ir tāda negulēšanas lieta, mamma saka, viņa nevar aizmidzināt vakarā maziņo. Pēc mamma tagad nesāks sniegt dažādas padomas tieši kā var to bērnu aizmidzināt. Nesāks rokām, par nakts rituāliem. Es tieši cerēju tādu formuliņu dabūt. Tas būtu tā ļoti forši, bet tas, ko pēc mamma vairāk vērš mammu, kā mamma jūtā šajā situācijā, ka bērniņš neguļ un kāpēc mamma tas uztrauc, kāpēc viņai tas ir kā uztraukums, tāds problēma jautājums, un tā mēs ejam tālāk un dziļāk un skatāmies, kā vispār tā mamma jūtās, kā mamma, un mēs vairāk uzdodam viņai jautājumu, kāds vēl ir veids, kā varētu to bērniņu aizmidzināt, un tā mēs nonākam līdz faktiski vienmēr tiem pašiem veidiem, kas arī mums ir galvā un padomā, vienkārši mamīte pati ir līdz tam nonākusi, un viņi jūtās daudz labāk, jo viņi, jā, tiešām, man taču ir tomēr idejas, man taču ir pareizes, man taču te pat bija uz mēles, un tas viņai gan iedvesmo vairāk, un daudz vairāk nekā, ja es tagad sāku dzīmēt, rādīt, stāstīt, kā tagad ir pareizi jādara. Tā kā tur ir tā lielā starpība, teiksim, starp draudzeņu padomu vai mammu padomu, un šo te pep mammu. Kuras vienmēr zina labāk, vai ne? Jā, pep mammu vairāk iedrošina mammu, kad viss ir tur patās, faktiski viss ir tevī, tā informācija ir tevī, un nav neviens pareizais veids, pareizais būs tieši tāds, kā tu pati sajutīsi, ka tas ir tas veids, ko tu šobrīd var izdarīt. Varbūt pēc mēneša tas jau būs kaut kas cits, bet šobrīd, ja tev ir tik daudz spēka, cik tev ir, vai, teiksim, tas enerģijas avotiņš ir jāsargā, tad tieši šobrīd tu var izdarīt šo lietiņu, un tas jau ir tā kā solis priekš, un tas ir daudz. Tā kā tas ir vairāk tas.
aizdomājos par to, jā, nu, ka senāk jaunā mamīte, viņai grūti tomēr uzticēties, man grūti uzticēties pašai saviem instinktiem, jo man jau liekas, nu kā, nu, man tāds pieredzes nav bijis, un kā tad lai tiešām uzticās sev, bet laikam tad tā pareizā atbilde ir vienkārši mācīties klausīties savā bērnā un tad attiecīgi reaģēt tā kā tev saka priekšā intuīcija. Nu jā, varētu arī tā varētu teikt, jo tiešām tas bija tā forši pateicis mācīties, klausīties savā bērnā, jo bērniņš arī mācās, viņš piedzims un viņam viss ir liels uzdevums un liels attīstības posms. Manuprāt, tie pirmie 3 gadi vai pat 1 gads, pirmais gads bērnam, tas ir mūsu arī dzīvē, tā skaitā mēs arī bijām bērni, vislielākā informācija, ko mēs vispār dzīvē jebkad paņemam, jo nekāds doktora grāds vai ko mēs tālāk mācīsimies, nekad nebūs pat pielīdzināms tam informācijas daudzumam, ko mēs iegūstam pirmajā gadā, jo tas, ko mēs varbūt tā piemirstam, bet tas, ka bērniem katra lieta ir kaut kas jauns, un viņš iemācās pilnīgi visu, pat atvērt acis, aizvērt acis, elpot, ēst un skatīties un dzirdēt un pagrozīties, pakustēties, tās visas ir prasmes, tās visas ir lietas, un tas viss nenāk tik vienkārši, tas nav pats par sevi, tā ir attīstība, kas tiešām noteikti pa milimetriņiem, pa sekundē, bet viņi ir. Un ja mēs uz tādām acīm skatāmies, tad mēs redzam, kā tas bērniņš strādā, faktiski jau no dzemdību laika, no dzemdību posmu viņš jau ir nostrādājies, ja tas ir viņam bija jāpiedzimst, un tas arī viņam nebija viegli. Un tādā veidā mēs redzam, jā, nu, es mācos, un viņš mācās, un mēs mācamies, bet mēs tā kā ejam uz priekšu. Bet vai viss tiešām ir arī jāpārunā, nu tās zemdības skaidrs, ka tas ir kaut kas galīgi traks, vai ne? Un vai to visu var un vajag vispār izrunāt? Varbūt ir lietas, kuras vienkārši labāk ir necilājam un aizmirstam, vai ne? Noteikti tā arī var būt, ka ir tās lietas, ko arī nevajag runāt, bet tad, kad sāk runāt ar mammīti, tad tomēr visas tās lietas, par kurām gribas parunāt, viņas iznāk ārā un mamma, kas izbalina to bildi, un tad viņai ir daudz vieglāk ieiet tajā savā bilžu galerijā, ja tās bildes nav tādas košas un dzīves, un ka pilnīgi emocijas tādas, es atceros, cik traki. Nav vienkārši tev šo galeriju, un jā, un tas ir tas notikums, un šis ir šis notikums, bet tu viņā jūties komfortabli tajā bilžu galerijā, jo viņi ir pietiekami pabalējusi, lai tu paskatītos to pietiekami neitrāli. Tā kā, nu, jebkurā gadījumā uzsākot kādu, teiksim, pieņemot atbalstu, un ja viņš tiešām tiek pieņemts ilgstošākā periodā, agri vai vēl, jo nonāks līdz visām tām bildēm, kas pašam varbūt tiešām traucē arī tajās dzīvēs. Bet noteikti tas nav tāds uzstādījums, pepmāma arī noteikti nenāk ar terapiju tādu, tas ir vairāk pepmāma, tik tiešām palīdz māmu atbalstīt viņas attiecībās ar viņas bērniņu, tā kā tas skatu punkts vienmēr būs tas, kādas ir tās attiecības ar bērniņu. Labi, atgādināšu, ka Linda jautājums gaidu arī no tevis rast 20205500. Man vispār mazliet tāds provokatīvs jautājums, vai tiešām vienmēr ir vērts celt to traci un uztraukties? Man liekas, mūsdienās varbūt par daudz jau bērns apmēram nokrit uz grīdas un sauksim jau bērnu psihologu. Nu, mazliet, es zinu, ka vismaz gan mana māma, gan mana vecā māte visas ārkārtīgi smaida par to, ka es eju uz bēbīšu skolu ar roņu. Un jā, mēs runāsim par to, kā tad manam bērnam klājas un ko tad apmēram viņš domāja. Un vai tā nav tāda kaut kāda varbūt tomēr mazliet varbūt pārspīlēta tendence, ka mums teikt par visu ir jārunājas un par visu jāuztraucas un nu tā. Nu, nav jau arī nekur teikt, ka par visu ir jāuztraucas un par visu ir jārunājas, bet acīm redzot cilvēks mūsdienās ir īpaši, ir tik tālu aizgājis no tā sākotnējā evolūcijas, kad dzīvoja cilvēki vairāk kopienās un viss šis te sievietes dzīvoja kopienās un katra maza meitene jau no bērna kājas zināja, kā dzimst bērns un palīdzēja. Teiksim, kādam savam brālim, māsai vai, teiksim, kas tur vēl saimē bija. Un vīrieši tikmēr atkal darīja savas lietas un gāja medībās. Mēs esam tik ļoti attālinājušies un tik ļoti palikuši individuālisti, kad tā kaut kur jau iekšā bēdi, tas ir, kad nesanāk izrunāt šīs lietas. Jā, jo ir tas teiciens, nepieciešams ciems, lai izaudzinātu bērnu, vai ne? Un man liekas, tad, kad tas ciems tiešām iesaistās, tad tās rūpes arī sadalās, vai ne? Un pieskata vecvecāki, pieskata tur kaimiņš, ja, un viss sadalās tās ikdienas rutīnas, un tad tagad tā mamma cīnās viena, un tur arī tās grūtības sāks, vai ne?
Jā, bet runa nav tikai par tādām varbūt grūtībām, tas tiešām ir arī par tādu atbalstu. Kad tiešām varbūt, kad pat kādreiz ir vajadzīgs kāds cilvēks, kas pasaka, jā, tas viss ir superīgi, tev tik tiešām viss sanāk un tev kolosāls attiecības ar bērniņu un cik tu jauk viņam smaidi un pasies, kā viņš tevi reaģē. Vienkārši kāds no malas palīdz novērtēt, pat nevis novērtēt, bet paskatīties uz šo situāciju no malas, lai tu pati redzētu, ka jā, forši, man ir ļoti, ļoti patīk šī loma, varbūt mammai. Jo kaut kur man nekāl ir tā sajūta, ka ja jau es saņemos zvanīt pēc mammai, nu tā tad man tiešām, nu, man ir jāatzīst sev, ka man tiešām ir kaut kādas grūtības, lai man būtu nepieciešama, jo šis vārds jau pirmā emocionālā palīdzība, lai man būtu nepieciešama pirmā emocionālā palīdzība, nu tas, man liekas, ir ļoti liels solis saņemties piezinīt pēc mammai. Jā, tas tā ir, un tas tiešām, tas ir noteikti jau pats par sevi jau ir solis savukārt, ja tiešām ir kaut kāda tāda sajūta vai grūtība, tad jau šis zvans vai ļaut pepmamai aiziet, tas jau ir, protams, solis uz priekšu, jo tāds labs solis, jo tiešām pēc tam tā attīstība aiziet bieži vien ļoti strauji, un mamma tiešām tiek līdz tajai esencei, kur viņai varbūt slēpjās tā grūtība, un kas viņai palīdz skatīties uz lietām, skaidrāk un pašai novērtēt vai novērtēt sevi. Bet varbūt tad mēs varam mudināt, ka faktiski nav jāsagaida tas viens brīdis, kad tu atzīsi savu lielo grūtību, bet vienkārši apzināties, ka visām jaunajām mamām ir grūtības un ka visām jaunajām mamām ir miljonas jautājumu un pārdzīvojumu un stresiņu un tas ir normāli gribēt ar kādu parunāties un faktiski mudināt, meklēt un nekautrēties šo palīdzību meklēt. Jā, tā ir, jo tik tiešām, jebkura sieviete, jebkura tikko jauna kļūs mamma, tā nav tāda vienkārša un standarta situācija, tas jau pats par sevi jau ir kaut kas, kas ir pilnībā maina dzīvi cilvēkam radikāli, maina dzīvi, tātad šis notikums pats par sevi jau ietekmējošs, ļoti stipri ietekmējošs notikums, jā. Tas nav tā kā nopiks saldējumu, tas ir tā, ka tev radikāli viss mainās, ir pilnīgi jauna dzīvība ienāks tavā telpā, tavā dzīves telpā, tavā aprūpē, tavā fiziskajā un emocionālajā aprūpē, un pats par sevi, jā, tā būtu, varētu arī teikt, ka tā ir situācija, kurā nemaz nav slikti vēl saņemt kādu atbalstu, lai šo pārējais posmu kaut vai veiksmīgi novadītu, Bet mammas jau nonāk līdz tiem jautājumiem un tiešām nerati. Tas varbūt pat ir gada vecumā, pusotra gada vai divu gadu vecumā, bet ir un rodās pārdomas un iekšā kaut kas ir tāds, kas varbūt ir palicis un sakrājies un visi šie jautājumi, kas nav bijuši pajautātajās pirmajās dienās, kaut kur viņi ir un dzīvo un tad jau iznāk ārā. Ne jāgaida arī, kamēr viņi noformulēs. Bieži vien ir tā, ka tu jūti, ka kaut kas nav, bet nespēj pat noformulēt šo jautājumu, vai ne? Un atbildes vienā tikai tad, kad ir arī jautājumi. Tāpat arī jautājums, piemēram, kurš, man liekas, beigās iekšā trūrd visām mammām. Kā tad būt tai labajai mammai, vai ne? Tas ir laba mamma. Un es gribu būt laba mamma savam bērnam, un vai es varu būt laba mamma, vai es esmu laba mamma savam bērnam. Un kā tad ar šo lielo jautājumu? Ko, kas ir laba mamma, Māra? Pasaka, kā tev liekas. Kas ir laba mamma? Es esmu laba mamma. Jā. Man liekas, katra mamma ir pelnījis pateikt, es esmu laba mamma savam bērnam, vai ne? Tieši tā, viņi ir pelnījis to pateikt. Es tieši tu precīzi arī uztvēri to, ka katra mamma to ir pelnījis pateikt, un viņai tas ir jāpasaka, un tas ir tas, ko arī Pepa mamma var pateikt. Viņa neteiks, ka laba mamma ir... Tā, ja tu izdarīsi šo vai šo, bet tiešām vairāk vērsīs domāt par sevi, kā tu jūties, kāda tu esi, kā tu jūties tajā savā būtībā. Un tā arī ir, jebkurā gadījumā, laba mamma, kura primāri tiešām skatās uz sevi. Tur. Man patīk, ka tu jau nesniedz atbildes, bet jau vēl cārā redzi no sava runājumā. Bet tad es pajautāšu tev no personīgās pieredzes, kas tev ļauj ikdienā justies kā labai mammai, vai varbūt pat ne tik liela, bet tāds ikdienas sīkumiņš, kas tev liek justies gandarītai. Man tā, tieši tā, man arī ir tie mazie sīkumiņi, kāreiz ir tieši viss foršākie, ka tu tiešām noķer tos mirkļus, ka tu vienkārši vari nesteidzīgi. Faktiski priekš manim tā ir tāda nesteidzība, jo es esmu diezgan ātrs cilvēks un straušs cilvēks un kustos ātri un daru daudz lietas un tie mirkļi, kad es vienkārši varu lēnām pietupties un sašņorēt tam vienam bērnam kurpes un tieši viņam veltīt šo laiku, nemēģināt paralēli vēl kaut ko darīt.
teiksim, nu, tāds mazs piemērs, bet tas ir tas, kas, kad es nu, jūtos ļoti gandrīt kā mamma, ka mēs tā varam lēnām lietas darīt, ka man nav jāsaka ātri, ātri, fiksi, fiksi. Tas vienkārši ļauj tām lietām noritēt tajā savā gaitā un tajā patiesā bērna gaitā, tad es jūtos vislabāk. Labi, tad noslēdzam mūsu sarunu. Man prieks, ka tu atnāci pie mums šorīt. Varbūt, kur tad mēs varam atrast tās Pep Mamas? Tagad jūs varat atrast Pep Mamas www.pep.lv, bet savukārt, ja jūs varat vēlties mācīties par Pep Mamām, tad jums ir jādodās uz ģimenes psiholoģijas centru Līna, kur es tiem esmu arī kaut kur satikusi nejauši gaitiņos. Bet tas nav nemaz tik tā sarežģīti. Es varu vienkārši izdomāt, ka es gribu būt par Pep Mamu. Jā, var izdomāt, un jebkurā gadījumā tās mācības, viņas iedos tev tādu fantastisku bagāžu tavai pašai dzīves pieredzei. Un kas zina, varbūt tiešām tev vēl gribēsies, kā saka, citam to sniegt. Lieliski, nu ko, Linda, saka paldies tev. Par šo sarunu. Ko tu parasti dari svētdienā šajā laikā ar saviem bērniem? Es parasti tiešām kaut kur no rīta agrais vēlais rīts, vai kā to saka, kad vienkārši kaut ko pa māju lēnā garā nesteidzīgi vāra kafijas un tējas un meklē brokastas un tad domā, ko darīt. Mazās rokas palīdz visu darīt, jā. Jā, tieši tā, jā. Tā. Nu jau palīdz, jā. Nu, kā man bērniņiem ir 6 un 3 gadi, tad tiešām tā ir, ka viņi jau paši var iebērt kaut ko tur savā bļodā. Un... Brokastis vēl nenes vecākiem uz gultu svētdienas rītos? Vēl nenes, bet tas, ka viņi paši noteikti sākumā var tikt galā, tas ir arī skaidrs, kaut ko viņi atradīs un apēdīs. Un tas jau ir tāds nākamais solis. Lielais nākamais posms. Jā, ka tu var pagulēt bišķi gultā, jo viņi paši var izdarīt tās pirmās lietas, ko viņiem vajag. Izdarīt pirmās lietas un tu vari izbaudīt tavu brīdi. Tieši tā. Es saku paldies, ar mums kopā paldies. Sarunājās Linda Pavļuta no Pep Mamām. Ja tu... Paklausies 5LV!